Jau gandrīz 30 gadus Uldevana senlatviešu pils šeit Lielvārdē priecējusi apmeklētājs. Bet vai šī varētu kļūt par pils pēdējo sezonu? Mākslinieks Agris Liepiņš, kurš pats uzcēlis un 30 gadus saimniekojis šajā pilī, rūpīgi aizklāja stendu ar pašazīmētiem zīmējumiem, kas vēsta par senlatviešu dzīvi. Visam pienāk reizes gals. Un, jūs labi redziet, ja? Tātad baķieši sapūši, viņi savu dzīvi nodzīvojuši. Es varu ar lielu tādu gandarījumu teikt, ka pils godīgi nokalpoju savu mūžu. Pilnīgi skaidri, ka es vairs šeit nestrādāšu, jo man nav resursu to mainīt šos baļķus visus, nav spēka, nav. Nu, vienkārši arī vairs negribas. Ja? Es domāju, ka savu pienākumu jau no es būtu izpildījis. 30 gadus ar zobendiņu pie sāniem stāvējis un te visiem kaut ko stāstījis par sirmo senatumu. Agris no paša izlolotās pils gatavs šķirties bez liela nostaļģiska žēluma, pārstrādāt baļķis malkā, atbrīvot pašvaldības zemes gabalu, uz kura ēkas atrodas, un Pumpura muzejā izveidot vien nelielu ekspozīciju par šo pili. Apmeklētājiem gan būtu žēl. Daudz šeit ierodas jau vairākas reizes. Es esmu šeit ar mammu bijusi kādas, laikam, divas reizes, kad mēs biju maziņa. Un tagad pirmo reizi atvedu savu ģimeni, savus bērnus. Jā, es domāju gan, ka vajadzētu, jo es īsti nezinu, ka būtu daudz šādas senlatviešu pilis, kas ir tā kā uzbūvētas, lai varētu to vēsturi tā kā sajust un redzēt un izstaigāt. Es domāju, ka manā vidē es gribētu, lai tā pils paliek. Ko tas dod cilvēkiem, apmeklētājiem? Emocijas, es domāju. Un nedaudz arī vēsturi. Visinteresantāk ir tikties ar pašu Liepiņu kungu. Ir gadījies vienreiz, kad viņš pats pastāsta. Tas ir neaizmirstami. Ogris novada doma izteikusi gatavību no mākslinieka atpirkt pili, kas jau tagad atrodas uz pašvaldības zemes. Viņi jāceģās saglabāt. Ir jāatrod kaut kāds kompromiss. Ir jārunā ar Liepiņu ģimeni, ar ko mēs esam jau uzsākuši šīs sarunas. Un es domāju, ka tuvākā laikā mēs attīsim šo kompromisu, lai šo pili saglabātu un arī, lai šo informatīvo sniegumu viņi varētu tālāk arī dot un izglītot mūsu jauniešus. Par cik lielu summu pašvaldība pili varētu atpirkt un cik daudz budžeta līdzekļu turpmāk ik gadu atvēlēt tās uzturēšanai, Ogris mērs pašlaik nebija gatavs atklāt. Pašvaldība par šo jautājumu varētu lemt pēc mēneša. Ģirds Zirbulis, Denis Benke, Latvijas televīzija.